Labrīt un sveici jūs šajā piekdienā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par 2. Korintiešu 11. Nodaļu. Lasīsim no 22. Panta līdz beigam. Viņi ir ebreji, es arī. Viņi ir izraelieši, es arī. Viņi ir Ābrahāma pēcnācēji, es arī. Viņi ir Kristus kalpi, es neprātā pārņemt saku, es daudz vairāk. Smagā darbā, daudz vairāk nekā viņi cietumos, daudz vairāk šaustīts, pāri mēram. Nāvis briesmās tik bieži. Nu jūdiem 5 kārt esmu saņēmis 40 sitienus bez viena. 3 kārt esmu pērts ar rīkstiem. Vienreiz esmu nomētāts akmeņiem. 3 kārt esmu ciets kuģa avārijā. Dienu nakti pavadīju ūdenī atklātā jūrā. Bieži esmu bijis ceļu grūtībās, briesmās, šķērsoju upes, laupītāju apdraudēts, savas pašas tautas apdraudēts, pagāna apdraudēts. Esmu bijis briesmās pilsētā, tuksnesī, uz jūras. Esmu bijis briesmās atrodoties starp viltus apustuļiem. Esmu bijis grūtībās un sūrā darbā, bieži bez miega, badā un slāpēs, gaviņos augstumā un kailumā. Bez visa cita vēl ik dienas aizņemtība rūpes par visām draudzim. Ja ir kāds vaiš, vai es neesmu vaiš, ja kāds tiek apgriecināts, vai es neiedegtos, ja nepieciešams lielīties, es lielīšos ar savu vājumu. Slavēts uz mūžiem ir Dievs, kunga Jēzus tēvs. Viņš zina, ka es nemeloju. Damaskā ķēniņa Hareta pārvaldnieks izvietoja apsādzi ap damaskiešu pilsētu, lai man notvert. Taču mani pa logu grozā pār mūri nolaid zemē, un es izbēgu no viņa rokam. Šeit Pāvils apraks visu tās grūtības un ciešanas, ko viņš ir gājis cauri. Un šos vārdus vajadzētu izlasīt tiem viltus sludinātājiem, kas sludiņa, ja tu sekosi Jēzu un tev būs rožaina dzīve un viss būs brīnišķīgi un skaisti un tev nekad nebūs nekādas problēmas. Tas nav, ko Pāvils piedzīvoja, tas nav, ko ļoti daudzi kristieši šodien pasaulē piedzīvo sevišķi zemēs, kur viņi tiek vajāti savas ticības dēļ, pat nonāvēt savas ticības dēļ. Pirmā kristīgā baznīca tika šausmīgi vajāta, bet caur visam tām Dievs ir vienmēr uzticīgs. Un Pāvils varēja sacīt, es uzskatu, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīga salīdzinot ar to godību, kas reiz atspīdēs pār mums. Bet būsim skaidri, ka dzīve ir ciešana pilna, dažiem vairāk, dažiem mazāk, bet ir grūtības un bēdas. Bet tuvājās tā diena, ka viss tas izbeigsies, un mēs būsim godā kopā ar mūsu kungu, un tad viss labi būs. Pāvils ļoti daudz ciet toreiz, ka viņš tika aicināts, ka Jēzus viņam atklājās un iecēl viņu par apustuli, viņš rādīja viņam, cik daudz viņam būs jācieš savas ticības dēļ, un tieši tā arī bija. Bet viņš bija paties, un ne tikai tās fiziskās ciešanas, bet viņš nes savā sirdī arī visas draudzes, par kurām viņš rūpējās, un ja kādam slikti gāja, kāds grēkoja, viņš to ļoti pārdzīvoja, jo viņš ļoti mīlēja savas draudzes locekļus uz savu draudzi. Būsim pateicīgi Dievam, mēs, kas dzīvojam zemēs, kur netiekam vajāt savas ticības dēļ, un aizlūksim par tiem, kas dzīvo vietās, kur viņiem, kā Pāvilim, ir jācieš lielas grūtības. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā. Pateicamies par jaunu dienu, par šo skaisto dienu, ko Tu esi dāvājis. Pateicamies Tev, Kungs, kad Tu vienmēr dāvā mums skaistas dienas, jo katru dienu, ko mēs dzīvojam ar Tevi, ir skaista. Paldies par visu, ko Tu dodi. Paldies. Mēs sakam šeit, kas dzīvojam Austrālijā Tev, kad dzīvojam zemē, kur mums ir ticības brīvība, kur neviens mums nevājā mūsu ticības dēļ. Mēs lūdzam, lai tas tā arī turpinātos, lai mēs varētu paveikt un padarīt Tavu darbu. Aizlūdzam par mūsu māsam un brāļiem, kas dzīvo zemēs, kur viņi tiek vajāti savas ticības dēļ. Šausmīgi vajāti un pat nonāvēti. Piedod tiem, kas viņus vajā, viņi nezin, ko viņi dara. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, dod tiem, kas tiek vajāti, pastāvēt ticībā, būt uzticīgi līdz galam, zinādam, ka viņi saņems taisnības vainagu. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par slimājiem, mēs aizlūdzam par tam dvēselim, kas Tev vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atverās Tev. Mēs aizlūdzam, Kungs, par mūsu vadību, mēs lūdzam, Kungs, dod viņiem goda prātu pareizi rīkoties. Aizlūdzam, mīļais debes Tēvs, par Ukrainu, mēs lūdzam, lai tur izbeigtos karš, mēs lūdzam, Kungs, apžēlojies. Aizlūdzam par tiem, kas ir cietuši dabas katastrofos, dažādās pasaules malās, Kungs, apžēlojies. Mēs visi nododam Tavās rokās, zinādam, ka Tavas rokas ir labas rokas. Un, Kungs, kopā putniņiem, kas ārā dzied, mēs paceļam savus balsis un mēs Tevi slavējam un godinam.
un sakam tev paldies, paldies, paldies par tavu žēlistību, paldies, paldies, paldies par tavu mīlestību, paldies par visu, ka tu esi ar mums un ka nekas mums nenotiek bez tavas ziņas. Uzklaus tev, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīga, ser, ka tas būs atkal rītdien.